vienu karstu, karstu čali. Un tas nav Rojas, kurš šobrīd ar temperatūru varbūt tās mājās sēž. Tas ir Teodors Bļūgers, kurš šonakt atkal ir guvis vārtus. Bļūgers tiek pie vārguma un pie rezultātas punkta izceļās jau 7. NHL spēlē pēc kārtas. Gribētu domāt, ka Janu Zemgus Buffalo neparakstītu, tad kādu citu komandu tāpat viņu parakstītu. Jo viņš tomēr kotējās 4. 3. Maiņu spēlētāju listā, tā teiksim, viens no top. Bet nu, arī U20 šis gads noteikti nav slikts ar puišiem, kas tur ir savākti. Ja kāds prognozēja 0-16 gola attiecību pēc otrās spēles, tad es domāju neviens. Ir interesanti, sakot U20, jo tas junior hokejs ir labā kvalitātē, ļoti ātros ātrumos, un viņš ir neparedzams. Bez roja kaut 1:30 paņemam. Un tikai pa Latviju. Tikai pa Latvijas virslī. Tā arī sāksim, dāmas un kungi, sveiciens visiem. Ļaušu Dāvim sāk Dāvi. Sveiciens atpakaļ kārtējā piekdienā. Mums ir viesis. Es nezinu, vai kā uzrunāt viņu. Boss. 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 Boss tēvs. Un... Jā, diemžēl Rojs ir apslims. Roji, veselību. Jā, tieši tā. Un tātad Jānis Pakalns pie mums šeit. Un prieks, ka tu esi ieradies. Jā, par prieku Rojam mēs šodien pusotru divas stundas veltīsim tikai un vienīgi Baltijas hokeja līgai un entuziastu hokejam. Tā kā sorry, Roji, ka tu šodien neesi, bet mēs ļoti ceram, ka tu ātri atvesaļosies, jo man ļoti nepatīk parādīties pārāk daudz sporta veidos. Jo tad sāk smieties, nu, ko tad tas tur, nu, futbols, UFC, jau basketbols, tagad hokejs un vēl kaut kas. Bet, starp citu, Dāvi, vai tu zināji, ka es savulaik esmu komentējis diezgan daudz hokeja? Nē, es nezināju. Tu komentēji NHL? Nē, man komentētāja karjera sākās ar futbola spēli, bet futbols tā bija pēdējā sezonas spēle. Un pēdējā spēlē... nospēlēju Audu pret Rēzekni pirmajā līgā, un man tā laika sportcentrā cilvēks teica, nu, klausies, varbūt tas tu gribi hokeju, kaut ko par hokeju zini, mums hokeja nav komentētājiem, es teicu, nu, davai. Nu, tā es sāku Latvijas hokeja virslī komentēt 55. Skolā augstumā sēdē ar iPadiņu, tad Mogo halē regulāri Mogo, tur Mogo kurbad tā sezona, kad Mogo izlaida trīs sērijā pārsvaru zaudēja ar 4-3. Jā, Krists Capsītis toreiz vēl Kurbadā spēlēja. Jā. Tā kā izgāja caur tam, tā es pārgāju uz Besforu sportu, un Besforu sportā es vēl komentēju tādu lietu kā Champions League hokejā. Es komentēju arī vienu no tādām... Tas jau ir svaigi salīdzinoši. Nu, Champions League. Pirms kādiem gadiem. Nu, reāli pirms 5.5 gadiem. 5.5 gadiem. Tad es komentēju vēl Baltijas Kaus hokejā, kur spēlēja Latvijas klubu izlases un Baltijas un Lietuvas izlases. Un tur vēl vienā gadā bija Japāna. Arī to es komentēju. Pilnīgs shitfests. Un es zini, ko komentēju? Pasaules čempionāta hokejā. 2000, ja nemaldos kaut kāds 18. gads. A kāpēc tas apstājās pirms pasaules čempionu? Man bija kaut kādas 9 spēles, man bija, nu, nebija lielās komandas, tur atceros Dienvidu Koreja, HSV, tur tāds, zini, kas ir, bija kaut kāds 2-3 interesantas spēles, tos Šveica, Austrija, manuprāt, man bija un kaut kas tāds. Bet kāpēc tas apstājās, tāpēc, ka es pārgāju uz Go3 sports, un es esmu primāri futbola cilvēks, tad es sāku komentēt futbolu tur, un turpināju komentēt futbolu tur. Jā, jā. Man negribējās, tāpat kā es teicu, man negribējās sākt ar, nezinu, es teiktu komentēšu, hokeju, futbolu, basketbolu būt, kas saka, jābūt nišā, savā nišā. Paga, UFC. Jā, es arī UFC komentēju, nu tas man tāda sirdslieta, cīņa sports man sirdslieta, bet redz, tur ir sadalīts lomas, mans kolēģis Toms Idriksons, tā kā mums šodien būs. Es par hokeju nemēģināšu kaut kos baigi gudrī, kā saka, dirst. Bet Dāvis runās par hokeju, Dāvis būs eksperts, es būšu tīri cilvēks ar balsi. Viņš jau daudz saka, es varētu sākt, nu sāc, bet man grūti mūt aiztaisīt. Nu, lūk, un es vienkārši izvēlējos, nu nē, ka davai futbols, UFC atnāca bišķiņ vēlāk, UFC pēc kāda gada atnāca, ka es jau biju Go3,
un priecīgs arī, ka man ir iespēja UFC komentēt, bet nu, pat ja man piedāvāt šobrīd hokeju, es nekomentētu. Nu, tas nebūtu. Tas ne naudas dēļ, ne, labi, ja tur miljonus piedāvāt, tas būtu bišķiņ citādāk, bet pirmkārtām naudu nebūtu arī faktors motivējušies, bet vienkārši ir jādara savu lietu. Katram komentētājam ir jābūt savam sportveidam, un viņš tajā okay. sportveidā dzīvo. Nu, maksimums diviem. Tad tu uzskati, ka viens komentētājs nevar visu sportveidu? Nē, nē, nē. Nu, es uzskatu, ka nē. Tas ir mans. Kādam, kāds varbūt man oponēs un teiks, ka tas varbūt, es uzskatu, ka nevar. Es uzskatu, ka nevar, bet tas ir tā. Labi, ķeramies klāt. Mums ir svarīgas tēmas, kas jāparunā, bet tā tiešām šoreiz nebūs, tiemžēl, entuziasts hokeja līga. Tas ir NHL. Tas ir NHL, un es tev sākšu iztaujāt. Jā. Nu, davai, dāvi, nu, pastāst, kas mums noteikās ar Balinski. Sezona sākās, visiem liekas, jā. Starp citu, vēl pasaules čempionātā jau, ka viņš bija nodraftēts. Pēc pasaules čempionāta, es atceros, es runāju ar vienu cilvēku, neizteikšu viņu vārdu, un viņš teica, nu, nu kāds Balinskis, nu, draftē, nu, jā, tur spēlēs kaut kādā AHL-ā un tā tālāk. Tagad, ka viņš debitē, likās, bļin, nu, tā ir realitāte. Ir realitāte, ka viņš spēlē NHL, un okei, okay, bija tie divi, kuri nosauc uzvārds. Tas sātraumētē, viņi atnāk atpakaļ, skaidrs, viņiem ir, viņi ar septiņiem aizsargiem spēlē. Jā, viņi ar septiņiem aizsargiem spēlē. Traumētē ir Eglots un Montoši. Jā, viens sēž, jā? Sēž aizsargu, drīz aizsargu pāri. Viņi tur pat rotē. Rotē, nu okei, okay, pat viens rotē, viņi tad viņš netiek šajā septītniekā. Viņam jāgaida traumas, viņam jāgaida savas iespējas. Okei, okay, tas ir skaidrs, bet kāda šobrīd ir situācija, jo Floris Panders viņš nospēlē 18 spēles, viens gols, viena rezultīva piespēle, un viņš jau ir tāds spēlētājs, kurš principā, mēs jau runājam, vienā brīdī gribēja pēc karjeru, un tagad viņam ir, tad ne viņš īsti AHL spēlē, tad ne viņš īsti NHL spēlē, viņš tagad gaida, tad tiek mētāts. Kas notiksies ar viņu, kā tev šķiet, kādas tavas prognozes, jo kopš 15. decembra viņš nav nevienu spēlē aizvadījis. Es tagad apstīšos vispār, kas tur ir traumēto soliņu izstāst. Nu jā, respektīvi viss izstāst veseli, salīdzinoši aizsargu līniju. Un, nu, tāda viņa ir. Es domāju, ka Uvi vienkārši ir tāda situācija. Viņa arī noslēdzas pieļauju ar tādu domu, ka viņš būs kaut 7. 8. Un, kad viss ir veseli, diemžēl, viņam nav vietas sastāvā. Es pirms jau tagad arī skatos, tur diezgan skaļi uzvaļi, kā Eggplats, Montors, Ekmans Larsons. Nu, tie trīs ir tādi ļoti skaļi uzvārdi NHL-ā, un pēc tam seko Forslings, kas arī ir ļoti labs sev parādījis. Mikola, kas šogad arī ļoti labi spēlē. Kuļikovs, kas arī labi spēlē. Un, attiecīgi, nu, tur konkurence liela, teiksim tā, lai Uvis ielāstos iekšā. Labi, parasti jūs, es kad klausos jūs podcast, jūs novēlat veiksmi, nu novēlēsim tad veiksmi. Jā, tieši tā. Veiksmi, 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 bet, nu ja man patīk runāt par karstajām lietām, tad paņemsim vienu karstu čali. Un tas nav Rojas, kurš šobrīd ar temperatūru varbūt tās mājās sēž. Tas ir Teodors Bļūgars, kurš šonakt atkal ir gūjis vārtus, lai gan viņa Canucks zaudēja, viņa piekāpās ar 1-4 Flyers, bet Bļūgars tiek pie vārdgumu un pie rezultātas punkta izceļās jau 7. NHL spēlē pēc kārtas, un viņš pēc smaga sezonas sākuma, kur viņam bija trauma, likās, blin, kā būs jaunā klubā, tu ilgas satraumēts, to būs grūti iet sastāvāt, bet nē. 7. Spēle pēc kārtas ar rezultivitātes punktu, viņam jau šajā sezonā 22 mačos 5 goli, 8 rezultīvas piespēles, 13. Punkts. Nu, viņam tikai Pittsburgh Penguins bija pilna viena sezona, kur tādā līknē skatoties viņam bija labāk. Bet kopumā viņš pat var pārspēt vienotām Pittsburgh Penguins sezonām, bet šeit ir cita lieta. Viņš bija Pittsburghā, viņš bija Penguins vienu brīdi, pat viņš nespēlē vienā maiņā. Jā. Ar šo tā. Crosby. Crosby. Bija kaut kāds, jā, mažpēc, īs periods, jā, tur. Bet viņi vienkārši Pittsburghs Penguinos viņam bija smagi tas, ka viņam viņš ir centrs, un priekšā otrās maiņas centrs bija Malkins, un pirmās maiņas bija Crosbys. Nu, viņi vairāk bet viņam tur kaut kas, nu, viņi varbūt vienā maiņā nespēlēja konkrēti, es tā neatminos, bet noteikti maiņā mainoties, nu, tu vari būt vienlaicīgi uz laukumu, nu, jā, ar kādu nav zvaigznē. Ka tev kaut kāds tālais soliņš un nepaspēja nomainīties un tā tālāk. Bet, nu lūk, un tas nozīmē, ka viņam, var, protams, tā Pittsburgh Penguinos varēja savākt tos punktus, bet te nāk punkti, Canucks, un viņš jau trešajā frančīzē un iet punkti.
Jā, interesanti ir tas, kad, pieņemsim, Vegasā viņam nedēv šādas iespējas spēlēt. Viņam tur daudz tās, teiksim, sliktāka loma bija. Šeit, Vancouverā, cepur nost, pēc tam vakar viņi zaudēja 1-4, un tos vienīgo, to vienīgo golu iemet Bļugers, kas ir un viņš, skaisti. Viņš, ar citu, Vegasā visas regulārās sezonas laikā nospēlē 18 spēles, lai viņš tika aizmainīts tur sezonas vidū. Viņam 18 spēlēs, 2 vārti, 4 rezultīvas piespēles, play-offs viņš 6 mačus nospēlē, tur finālsērijā viņš beigās neuzgāja laukumā, ne? Finālsērijā nē. Nē, viņš tikai saģērbs bija, jā, kā gaidīja, kā potenciāls. Tā kā viņam uzticās, tomēr Čāls atbrauc uz ģērbtu ir ar gredzenu, nu sako, grib viņam gredzens ir, viņa vārds ir iegravēts. Nu, mums ir atkal karsts Čāls, jo tomēr pēdējā laikā mums bija jūtams, tad Balcers bija NHL, tad aizbrauc tad tas NHL, tad tas. Un, nu, vienīgais stabilais, kas mums bija Zemgus. Jā. Bet Zemgusam ir tāda loma, kas vidējam skatītājam nepatīk. Viņš ir kaplis. Un tad ir Merzļīkins, nu, kurš ir tādā komandā, kur viņš gribot, negribot, labā spēlē ielaidīs, sliktā spēlē ielaidīs ļoti daudz. Un tagad mums ir Čāls, kurš ar Canucks priecē. Nu, cepur nost, kas skatos, es nezinu, varbūt jau minēju, 7 spēles pēc kārtas. Viņš 7 gūs spēles pēc kārtas, jā. Un Vancouver Canucks šobrīd ir pirmajā vietā. Jā. Regulārajā sezonā pēc 36 nospēlētām spēlēm ar 49 punktiem, labi, protams, sezona vēl gara un tad jau play-off un tā tālāk, bet viņš principā ir atkal play-off komandā. Mums ir Sants Ozoliņš ar vienu gredzenu, nu, tas tik būtu kaut kas ar diviem gredzeniem, bet nu, tas tāds tāls, tāls ceļš ejams. Rekas apstījās, viņiem īstenībā mazākums, labi, mazākums nav tas labākais, varbūt arī nesliktākais, viņš tāds pa vidu tabulā, ne, vairāk bišķi uz apakškaļu, apakšgālu 77% mazākumā komandē, vajadzētu būt labāk. Reāli viņi pirmajā vietā līgā, tad mazākumam un vairākumam ir jābūt stīgā. Mm. Labi, nu, kas mums noteikās ar pāriem NHL-istiem, cik saprotu, Girgensons vēl austēja savu traumu? Jā, viņš vēl traumēts. Girgensons nespēl. Lower body injury jau kaut kādu labu laiciņu, un kurš 25. novembriš nav spēlējis. Tā kā, labi, skaidrs, ka viņam arī tāda smaga sezona, svarīga sezona tomēr, kas būs ar, viņš teica, parakstīja uz vienu gadu līgumu. Man liekas, jā. Uz vienu gadu līgums. Cik man ir stāstīts, Zemgus, viņš vienkārši mums bijušais klasbiedrs, bet man personīgi vairs kontakts ar viņu nav, bet ir ar bijušo vienu klasbiedru. Ar hokejistu runāju un vēl ir viens cilvēks arī, kas tāds pietuvināt Zemgusam, stāstīja, ka viņa Buffalo īpašniekam ļoti patīkot Zemgus un vienalga, kas tur vai kas, viņš, nu, ja būs atbildība, tad, ja viņam būs iespēja laukumā tikt, tad viņš tiks parakstīts. Vismaz tā, nu, tā runāja, vai cik tur tā realitāte, bet, nu, ka viņš varētu palikt un viņam 29 gadu ne, un to atrodi spēlētāji, kurš tik ilgi ir bijis NHL, tik stabila vērtība savā, teiksim, tādā arodā. Būtu tāds ceturtās, labākajā gadījumā vārdās trešās maiņas spēlētājs, kurš var nospēlēt tur labi pie bortiem, melnais darbs un tā tālāk. Nu, vienīgais tas, ja Buffalo šogad atkal netiek play-offs, kas varētu liela iespējamība notikt, un viņiem kaut kāds sākās milzīgā reorganizācija. Bet, lai tas notiktu, nu šobrīd Buffalo, manuprāt, tālu ir, tur 14. vieta. Jā. Ar Elvis Merzļikina. Blue Jackets tur cīnās pa apakšu, redz ar to liela iespējamība, ka play-off nebūs. Nu, vienīgais tas, ka varētu mēģināt viņu kaut kādu reorganizāciju taisīt un tad, kā saka, netikt. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Vienīgais, ko es piebilst gribu, ir, es gribētu domāt, ka ja nu Zemgus Buffalo neparakstīt, tad kādu citu komandu tāpat viņu parakstīt. Jo viņš tomēr kotējās 4. 3. maiņu spēlētāju listā, tā teiksim, viens no top. Un, starp citu, arī Bļugers. Jā. Nu, Bļugers, es domāju, numur viens. Tā... Nu, Bļugeram arī mazākums, mazākums darbs. Un... Jā, un Girgensons arī. Rekas arī skatos, Bļugers dotajā brīdī arī spēlē otrajā mazākumā ar J.T. Miller. Un runājot par 4. mūsu čalīti, Els Merzļīkins, nu smagi iet, Els pēdējo reizi uzvaru izcīnīja 15. decembrī, pēdējās divas spēles spēlējis un abi zaudējām. Maina viņš, viņš mainās un mainās viņš ar Tarasovu, ja? Kas vēl tur? Jā, un par viņu ir
interesanti, kad sāk rasties kaut kādas baumas, jo tas treidu, kā latviski būs, nezinu, maiņu darījuma loks beigsies jau drīz. Janvārī kaut kādā tur, un tad attiecīgi tas maiņas tuvojas, un Elvja vārds arī tiek minēts, un ir komandas, kas baumo, kas izrāda interesi par viņu. Tā kā būs interesanti ar pavaru. Varbūt viņš kaut kur aizceļos projām, kā uz Edmontons Oilers? Vai... Nu, bet skatoties arī principā no tā Kolumbus viņa karjeras laika, procentāli tīri skatoties labi pagājušajā gadā slikts procents 87,6. Šogad ir 90,7, un viņam labākais ir bijis 92,4 un 91,6. Tās ir pirmās divas sezonas. Bet šobrīd viņam procents pret komandas spēli ir pietiekam adekvāts. Jā, jā, protams. Ja pagājušā sezona, protams, ir sūdīgs, bet šī sezonas pret komandas spēli ir adekvāts. Bet, nu, kad tu esi vārdsargs, un skaidrs, vārdsargam ir jāpavalk, bet, ja tev nav play-off komanda, ja tu cīnies pa apakšgalu, un tev, manuprāt, ir virs 90 atvērto procents, pakomentē mani, bet tas ir ļoti augsts. Nē, es ja to pilnīgi piekrītu. Ja tu esi apakšgalu komandas vārdsargs. Es pilnīgi piekrītu. Tas, ko viņš rāda, un viņa statistika šādai komandai, kas ir tabulas apakšgalā, ir ļoti ok. Nu, interesi pēc. Ottawa Senators šobrīd ir pēdējā vietā. Ottawa Senators no galvas zini, kas vārtos stāv? Korpisalo. Korpisalo. Nu, paskatīsimies, kāds ir Korpisalo atvairīto. Tas ir Elvija bijušais kolēģis. Kolēģis. Korpisalo šajā sezonā Ottawa Senators pēdējā vietā viņa atrodas ir 89,4. Nu, tas arī nav īstenībā briesmīgs priekš Ottawa Senators, kas. Bet, zini kā, īstenībā, skatoties tabulu, nav viena komanda, kas ir nereāli zema, kas, nu, kas nenormālāk atkritēja NHL. Jo tie visi apakšgals, viņi tur Buffalo Senators, viņi nav tālu, jā. Columbus, viņi visi tur savā starpā. Labi, tas arī pēc jaunās izspēles, kā tad punktus dod. Pa uzvarētu spēli 2 punkti, pa un pa overtime zaudējam 1. Jā. Un tieši tā. Un pa zaudēm 0. Nu, līdz ar labi, tad arī punktu ziņā, līdz ar to punktu ziņā tev nav tik liela. Nevar atrauties. Jā, kā agrāk bija 3, 1, 0, jā. Un nevar tik ļoti atrauties, protams. Tā kā NHL šāda situācija, tev bija kaut kas par rekordiem, ne? Jā, man bija par rekordiem, bet nesaistīti to, ko es gribēju pieminēt, ir Letangs 6 piespēles, ja nemaldos sadalts. Tas ir jauns rekords. Crazy īstenībā. 6 piespēles, kā aizsaka. Vienā spēlē? Jā, vienā spēlē. Atlinās atvēršu. Jā, viņi vinēja New York Islanders 7-0, un Letangam ir 6 piespēles. Viņam arī liederības koeficients plus 6, un viņš nospēlēja 23 minūtes. Un interesanti, es neredzēju šīs piespēles. Chris, jā? Pittsburgh Penguins. Interesanti paskatīties, cik no tām bija. Nu, pirmās tā kā uz vārtu gulma piespēles, nevis otrā piespēle. Ā, ok. Mēs to varam ātri iečikot. Bet, nu, tā padās, tas ir liels sasniegums, manuprāt. Tas ir rekords? Jā, tas ir otrs rekords. Bet uzbrucējiem kādam ir tas izdevies? Vai tas ir caur visiem? Jo viņš jau... Tulīt iečikosim. Nu, ņemot vairāk, viņš vēl pie tam ir aizsargs. Arī viena kluba vīrs, visu mūžu, Pittsburgh Penguins. Viņš ir... Interesanti, ka viņš skaitās kā otrais aizsargs komandā, jo pirmais ir Karlsons jaunajā gulmas komandē. Tā kā tam būtu jāspēlē šī loma un jādod piespēles. Un vēl viena būtiska lieta. Visi 6 piespēles, kas ir iegūtas, ir 5-5 spēlējot. Tas nevairākumā, kas arī okay. Lielāku vērtību šim visam dod. Viņam vispār nebija nemazām tajā spēlē tik liels spēles laiks, 22 minūtes. Tas ir normāli, tas ir normāli. Nē, nu tas ir ok, bet nav viņam spēlēs, kur 25, viņš nospēlēs 26, 27. Vienkārši pret tām sešām rezultīvām piespēlēm. Sanāk, viņš rezultīvu piespēles sanāk katrā 3,5 minūtē. Ik pēc 3,5 minūtē viņam rezultīvu piespēle. Lūk, esmu atvērs rekordus. Tāda Chris Letangs mums ir 30. vietā. Īstenībā ar piespēlēm. 6 piespēles. Pirmajās vietās mums ir, oj, kaut kas vecs, 47. gads, 80. Nu jā, šitie rekordi, kad vēl hokejs bez ķiverēm tika spēlēts, skaidrs. Bet jā, tā kā mūsdienīgajā hokejā ir Leo Draisaitls ar 6 piespēlēm, kas bija... Bet viņš ir uzbrucējs.
Jā, viņš ir uzbrucējs. Viņš ir uzbrucējs. Jā, jā. Centrs, jā. Tas ir 21. Gadā centrs, jā, 6 piespēles, tad Letanks. Un, kas mums te vēl tuvākie gadi, īsti nekas. Un centriem arī bieži vien pēc iemetieniem, ne? Izdodas. Nu jā, īstenībā arī vienā iemetienu, un tad tas uzvarētā iemetienā iemet gols. Nu jā, viņš uzvar iemetienu, kaut vai vienu piespēli, viņam ir rezultīva piespēle. Nu, priekšā aizsarga, tas ir crazy. Kas vēl par statistiku? Un, jā, bet pabeidzot, pirmajā vietā mums 47. Gads, Detroits, nu, Billy Taylor. Nu, tad, kad Tellers, tu bet... komandā tiktu. Bet 7 piespēles. Nu, tā kā nav nekas nereāls, teiksim tā. Nu, principā, ja viņam iedot tās 27 minūtes, būtu vēl viena piespēle. To, ko es biju pieminēt, kas man iekrit acīs, ir pagājušajā pieminēju iepriekšējā epizodē iemetienus. Mums ir Vincents Tročeks dotajā brīdī. Ja viņš tā turpinās, viņš iekļūs arī rekordākā sezonā labākais procents. 60, dotajā brīdī viņam ir 63. Un... Uzvarētu iemetienu? Jā, 63%. Ļoti labs. Bet, kur atvarot rekordus, mums ir arī Jonathans Taves otrajā vietā pagājušajā gadā ar 63%, kas arī ir īstenībā apsveicami. Un, jā, tā kā... Interesanti troši... īstenībā. Nu, man kā ne hokeja ekspertam liktos labs procents, man liktos kaut kur vairāk uz 70%, bet redz kā crazy. Kāpēc man tā liktos? Jo no 10 uzvar 7, liekas, ir labi. Tad tā, tu paņem, jā. Tad principā tā māksla ir paņemt to vienu ripu sev no 10. Nu, viens vinē 5, sots vinē, tur viens vinē 6, sots vinē 4. Principā tur ir tā māksla. Jā. Paņem to no, ja abi deva 5-5, viss ir okei. Okay. Ja tev ir negatīvāks par pusi, tad sūdīgi. Bet ja tu paņem no 10 ripām 6, tas jau ir crazy labi. Es tiešām būtu gaidījis lielāku procentu, bet nu, tā ir interesanti. Jā, piekrītu tev, bet tā kā mūsdienās tiek pievērsts vēl vairāk uzmanības šim, kā, man liekas, arī iepriekšējā epizodē stāstīja, ka tur visādas tur detaļās ieiet, kā tur noiturēt tā tālāk, jo, nu, kurš negrib iesākt spēli ar ripu. Bet tā arī nav tiesneši prasīgāk pret, nu, agrāk tur ziņu. Bija. Tur noiņai jābūt uz ledus un tā tālāk, starp citu basītī. Tos iemetienus vai kā sauc, tos skaita. Interesanti statistika tāda ir. Es tikko aizdomājos. Bet hoķīti ir. Hoķīti ir. Nu labi, basketbolā, lai gan viņiem ir tas, viņiem jau ir tikai viens mačs startā. Nē. Bet nu, tas tāds. Sāc ar bumu, beidz ar bumu. Tas, nu, tas tā baigi. Dienas beigās tur baigi liela atšķirība nav. Nu jā, piemēram šeit, jā, otrajā vietā. Nu šobrīd vienkārši ir ielikt Tročeks, ja nu viņš tā nospēlēs visu sezonu, nu, bet Jonathans Taves, viņš ir vinējis pagājušā gada 594 iemetienus. Wow. Un zaudējis 347. Nu, tas ir daudz sezonas ietvarā. Jā, nu, protams. Labi, kas vēl par statistiku? Ir vēl rekords kāds? Jā, ir vēl rekords. Bet es vienkārši gribēju to pieminēt, lai klausītājs saprot, mēs diezgan daudz ar Roju iepriekšējās epizodēs pieminējuši spēles laiku un to tā kā jēgu un kāpēc mēs pieminam. Un es vienkārši gribēju arī pieminēt rekordus, lai saprastu, kur ir tas maksimums, kas ir vispār sasniegts pasaulē. Un tā tad Cam Followers, follower no Anaheim Ducks īstenībā pagājušajā gadā 38 minūtes nospēlē, bet tas ir kosmiski daudz. 38 minūtes spēlē? Jā. Tas ir jo tikko skatījāmies, Letanks nospēlēja 22 ar kaut ko. Aizsargs? 38 minūtes. Jā, bet visi te ir pārsvar aizsargi. Uzbrucējis te būs grūti atrast. Nu jā, aizsargiem. Nu redz, un tu teici normāls spēles laiks. Nu jā, ja rotē daudz tie 7 aizsargi, tad jā, varbūt tās. Nu kaut gan pirmos divus pāris jau nemaina. Parasti jau trietā rotē pēdējā, trešajā pārī, ne? Nu nē, nu divi pāri vienmēr spēlē. Nē, nu jā, es saku, tos pirmos divus pāris nerotē. Tas septītais aizsargs pārsvar rotējas pa trešo maiņu. Viss atkarīgs no treneriem. Vai uz kaut kādu, teiksim, mazākumu varbūt, nu, ratos gadījumos iznāk? Viss ir atkarīgs no spēles, kā spēlēziet. Varbūt kāds kaut kādu satraumējās. Vai ir baigi daudz kaut kādi mazākumi, tad tas septītais iesaistās. Nu, tā. Labi, bet man tomēr gribētos parunāties par vienu lietu, kas šobrīd ir izcinās. Tas ir pasaules čempionāts U20, jeb junioriem.
varam ķerties tam klāt, NHL bodīt, mēs aizslēgsim, kā saka Rojs, un turpināsim ar entuziastu hokeju līgu. Bet nē, mēs ķeramies klāt U20 šobrīd, tajā brīdī, kad iznāks epizode, mēs principā pirms spēles paši ierakstam šo te epizodi, Latvijas U20 hokeja izlase tiksies pret Somijas vienaudžiem. Par spēli mēs nedaudz vēlāk, bet par šī brīža situāciju. Latvijai divi zaudējumi, divi bezierunu zaudējumi. Vispār, kā saka, šobrīd absolūti pārliecinoši pēdējā vietā. 0-10 pret Kanādu, 0-6 pret Mainiekiem Zviedriem. Un neviens iemests vārds, laikam tas ir trakākais, bet, kā teica Tants Ločmils, komandas kapteins, ka pašiem kauns par spēli. Brismīgais tas, ka es noskatījos abas spēles. Es Zviedriju skatījos pret Kanādu, neskatījos. Zviedriju skatījos tā, gāju pirtī un skatījos. Nu jā, nu kā, es, man arī tētis tur uzreiz teica, oj, pasies, kā mūsu tur sabardā. Bet junior hokejs, manuprāt, ir vēl lielāks, vēl acīm redzamāka vieta, kur to atrāvumu varēs redzēt ar lielu atstarpu. Kāpēc? Jo tur visi ir vienaudži. Un Latvijā tie vienaudži, U20 vecumā, teiksim, kas atbilst tai kvalitātei, varbūt ir uz rokas pirstiem saskaitām. Un tad tiek pielasīt tālāk. Zviedrijā, Kanādā, to ņemot vērā viņiem tūkstošiem haļu, viņi var tos spēlētājs, kas ir, teiksim, Latvijā tur līderi, nu, teiksim, tā Danus Ločmels atrast 20 uz visu Kanādu, 30, 50. Un tad, kur izlīdzinās, ir mūsu hokeja nacionālajā izlasē, jo tad tur var būt viens jaunais, kas ir talentīgs, viens vecais, kas ir talentīgs, viens tāds kaplis, tāds. Un dienas beigās varbūt Latvija pa to visu nacionālo izlasi savāks, bet tajā vienā vecuma grupā nesavāks. Tur, manuprāt, veidojas tā šķirpa. Un tas nav tikai hokejā, tas arī citos sporta veidos. Ir tā, jā, bet, zin kā, vienmēr ir kaut kāda cerība. Un, nē, nu cerība nebija pēdējā gada jau parādīja pagājušajā gadā ceturtdaļfināls, pareizi. Jā. Bet nu, arī U20 šis gads noteikti nav slikts ar puišiem, kas tur ir savākti. Ja kāds prognozēja 0-16 gola attiecību pēc otrās spēles, tad es domāju neviens. Bet ko es biju pateikt? Šodienas spēle ir ļoti svarīga. Visvarīgākā principā. Ko es vēl gribu pieminēt, ka tas būs... Somiem, jā, Somi tādā pašā situācijā kā mums, viņiem divi zaudējumi. Viņiem, kā man patīk teikt, deg pakaļ, un viņi skries, viņi sitīsies. Tu pateici pakaļ, pasties boss vai drīkst lamāties. Jā. Un attiecīgi, deg dirsa. Nu, būs grūti. Nu jā, jā, rupi sakot, jā. Un... Jā, nu tas, ka, ot es teicu par aizklausēm, tas, ka... Somi zaudēja Vācijai, tas ir liels arī mūsu izlasē, jo domāju, nu, objektīvi Somi ir daudz spēcīgāk nekā vācieši 10 spēlēs, un latviešiem vieglāk nu, tomēr būt pret Vāciju, un līdz ar to šobrīd pat ar vienu uzvaru var nepietikt, jo pārsvarā ar vienu uzvaru pret 4. piektā komanda pret vienu pret otru spēlē, un tu var palikt elites divīzijā, nu šobrīd pat, ja mēs uzvaram Somus, tas pat var nepietikt tālāk, un tas nozīmē, ka principā vismaz divās spēlēs iespējams būs jāņem punkti. Un, protams, tās ir spēles, tagad ļoti atbildīgas divas spēles, Vācija, Somija, un nu, ar 4 punktiem var pietikt, bet, nu jā, es domāju, smaga situācija. Nu, pieņemsim, ja mēs tā pavilozofējam, šodien zaudējam Somiem. Somiem vienādi punkti skaita ar Vāciju, 3-3, mēs paliekam tāpatās, nē, es nepareizi pateicu, jā. 3-3. Vienkārši šeit skaita citādāk. Tas, jā, par uzvaru 3 punkti. Un par uzvaru 3 punkti, jā, kā IHF. Jā, un attiecīgi viss izšķirsies pēdējā spēlē Latvija-Vācija. Ja mēs uzvaram, mums vienāds punkts skaits Vācija, bet savstarpējā spēlē esam vinējuši, tātad mēs esam 4. un viņi 5. Jā, ja mums ir 3 punkti, bet vēl jau Soma var paņem punktus un... Galvenais ir, lai Vācija, es nezinu, pret ko viņiem tagad spēle ir, bet Vācija galvenais, lai neuzvar šodienas, rītdienas spēle, lai arī viņi nedabo nevienu punktu. Vācija nākamā spēle pret Latviju. Tā kā mums viss atkrist, viņiem divas spēles, bet nākamā spēle pret Latviju pēc kalendāra. Tā kā mēs ļoti ātri īsmā sapratīsim, mums ir jau rītdiena pret Vāciju.
kas mums ir nepateicīgi šodien pret Somiju, kur mēs izlādēsimies, un arī pret Vāciju. Un mums bija divas spēles pēc kārtas arī tur. Vēl par šo te U20 hokeju runāt, vispār tas junior hokejs ir tāda diezgan liela, teiksim, nevis mistērija, bet nu, daudziem tas hokejs no tā, cik viņi ir skrienoši, no tā, cik viņi ir varbūt tās ātra, tāda haotiska jauniešu hokeja izpausme jau tādā pilnbriedumā, jo no 20 gadīgi tur jau pilns ir ar, ne, nu 19 gadīgi tur pilns ir arī ar NHL čaļiem, ka viņiem pat labāk patīk šādu te hokeju skatīties, kas tikko ir nāk no, no koledžas līgām, no kaut kādiem tikko draftētiem spēlētājiem, kas jau gatavojas NHL iekāpti ceļš kanādiešu, amerikāņu zviedri, ka tas hokejs patīk labāk. Kā tev ir? Ir īstenībā interesanta tēma, ko tu pieminēji. Ir interesanti, sakot U20, jo tas junior hokejs ir labā kvalitātē, ļoti ātros ātrumos, un viņš ir neparedzams. Tāpēc pieņemsim Vācija vinai Somiju, kurš to būtu prognozējis? Pieļauju, ka neviens. Nu, labi, neviens gluži nē, bet nu, tāpatās, tas bija tāda tā sensācija minī. Ja? Un katru gadu tādi notiek, un tur vairāk var sastapt tādas sensācijas, iespējams varbūt tāpēc. Un tur arī tie comebacki vienmēr ir bijis, kad vēl Krievija spēlēja tur pret Kanādu, man liekas, tur 5-0 un pēc tam 6-5 vienai Kanādu. Nu, tur biežāk tādas lietas. Jā, nu, haotiskais jauniešu hokejs. Un, starp citu, par otru grupu runājot, tur ASV, Slovākija, Čehija stabili iet pēc ceturtfināla, bet starp Norvēģiju un Šveici izvērtīsies šī te lielā cīņa. Kas tur attiecīgi notiksies. Vienīgais, tev neliekas, ka vajadzētu varbūt tās 6 komandas grupā un 12 komandas elites divīzijā un, piemēram, ka 6. Komanda no grupas krīt ārā un 5. Tā kā pieaugušiem. Ja, un, nē, nu, pieaugušiem nav 12, bet divas grupas pa 6 komandām 6. Krīt ārā, 5. Netiek ceturtfinālā un pirmās 4. Tiek ceturtfinālā. Lai nav tā, ja tu netiek ceturtfinālā, tu krīt ārā no divīzijas. Jā, ir, es uzskatu, ka vispār vajadzētu vairāk komandas. Es zinu, ka IHF ir runājuši par arī nu, tā kā pasaules čempionā vairot viņus. Oi, tur pasaka, Dievs nevajadzētu, manuprāt, tad sāksies viss. Nu, šobrīd jau principā tā pēdējā komanda, kas regulāri ir, vai tā ir Lielbritānija, vai ir vai kaut kad bijis Dienvidkoreja. Nu, nu, tas parāda jau to, ka kapacitāte ir sasniegta. Nu, ja Lielbritānija, labi, Lielbritānija tur vēl atceros, ka viņi we are shit and we know it. Kaut, ko viņi uzvarēja tajā pēdējā? Baltkrievs? Kaut kad, jā. Latvijā viņu vinnēja Baltkrievs. Jā, jā, un viņi tur dziedāja. Nu, un nākamie nāk, jā, tur Dienvidkorejas. Protams, ja, ja parādās līmenis, ka tur cīnās regulāri, varbūt tur, kas tur regulārie, kas krīt ārā Austrija, nu jā, savulaik bijuši tie visi Belari un Dienvidkorejieši un Lielbritānija tagad nāk klāt. Bet kritīsies līmenis. Kritīsies, manuprāt, līmenis, un tur jau nav tā, ka tur gaida rindā nenormāli klauvē kaut kāds 5 izlases, 5 nācijas, kurš grib tēlitē tikt. Viņas tiek, un viņas uzreiz regulāri tiek lido ārā, tāpēc, ja viņas tur noturētos, ja viņas noturētos TLT, tas būtu varbūt tās pilnīgi citādāk. Nu, viens variants ir Latvijai pirmoreiz izkrist, un to varbūt tās tad mēs gribēsim palielināt, bet tas pagaidām… Tas būs daudz, tas maksās daudz asars. Jā, bet starp citu runājot par to, par Latvijas situāciju, nu, mēs tiekam pusfinālā bronzas maču, paņemam bronzu, bet jāatcerās, ka nākamais gads nāks, un nu, visi gaidīs to bronzu, bet mēs neesam pasargāti, jo nu, Latvijas rezultāti hokejā var būt šitādi. Un ir, var būt nesakrist grupa, nesakrist spēles, un mēs zaudējam. Tie paši Norvēģi viņi ir auguši, tie paši austrieši vai kas tur spēlē. Dāņi ir auguši, mēs zaudējam grupas spēles, mēs cīnāmies par palikšanu. Tā kā, manuprāt, Latvijas hokeja fani neapzinās to, ka mums tā situācija nav tik rožēna. Un tie pašā laikā uzvarot. Mums ir pa spēkam, kaut kā šis bronzas čempionāts parādīja pirmā spēle par Kanādu, ja, nu, cik tur. Tas parādīja to, ka, kā saka, savācoties arī var tās lielās spēles uzvarēt. Un laikam arī U20 jāņem pa piemēru. Cik mēs zaudējam Kanādā pirmajā spēlē? Nu, daudz. Lielajā čempionā. Jā. Man liekas, 1-6? Nu, kaut kas tāds, jā. Nu, daudz. Pirmā spēle par Kanādu. Un pēc tam jau pret Kanādu, pret to pašu Kanādu, un jau spēlējot play-offā, beigās tikai knapi. Kanādieši mūs uzvar ceturtfinālā. Pusfinālā, sorry. Yeah. Tāpēc es domāju, U20 kaut kas tāds arī jāpņem līdzi ir
pofīgi uz tām pirmajām divām spēlēm. Pofīga 0-16, atbildīgākā spēles Vācija, Somija, pa spēkam uzvarēt abas. Nu jā, to, ko es gribētu pateikt skatītājiem, ir galvenais varbūt atstāt tās ekspektācijas un cerēt, ka mēs tiksim tanīs medaļās, bet jā, vienkārši no spēles nebūt, spēle. Bet nebūt izbrīnītiem, ja mēs tur neesam un neizmest šļūru pret spēlētājiem, ja mēs tur netiekam. Galvenais negaidīt medaļas, jā, jo mēs sacenšamies ar nācijām, kurām ir 1000 halas, un, jo tās ir, te īsaiši parāda Kanāda. Nu, cik aptuveni, tu zini, cik Kanāda aptuveni ir halas? Bija 500, ja nemaldos. 500? Man nebija vairāk. Man liekas, ka bija 500, Zviedrijā bija kaut kāds 400 ar kaut ko. How many ice rings are in Nē, daudz. Canada. Latvijā, ja nemaldos, kaut kāds 10, 11, 12. 2766. Ah, ok. Indoor and outdoor ice rings. Tad gandrīz 3000. Ok. Zviedrijā, man liekas, bija 400. Labi, Zviedrijā ir mazāk. Zviedrijā, pareizi teica, 365 plus vēl ārā kaut kādas 40. Nu, beidzam. Mēs Latvijā, cik mums ir? 7? Es statistiku esmu redzējis, man liekas, kaut kas bija 12. Nu, labi, varbūt 12. Nu, kā, kurām aktīvi tiek izmantotas 8-9. Vēl kaut kas reģionās. Ir Volvo hala, kurā vienā ir 3. Nu, jā. Tāpēc Kanāda nenormāli daudz tūkstošiem, Zviedrijai simtiem, Vācijā, pieņem, ka vairāk nekā 100, Somijā simtiem, pretējā pusē ASV pār 1000 noteikti, līdzīgi skaidrs kā Kanādā, Slovākija, Čehija, hokeja lielvalsts, Norvēģija jau tuvojās pareizi Skandināvijas līmenim un Šveica hokeja lielvalsts. Mēs esam elitē ar tādu skaitu. Kā, ja man varētu ir no U20, ir jāmēģina atrast atkal talanti. Un, protams, jau rezultāti sportā nāk līdz, bet rezultāti šeit, nu, nevajag gaidīt medaļas, vajag gaidīt labu sniegumu, labu saturu, manuprāt. Tieši tā, bet es gribu izcelt, atrast kaut kādu pozitīvo šajās divās. Dag, sarkanā gaisma. Boss neredz gaismu. Es cenšos vienmēr saskatīt kaut ko pozitīvu arī dziļās bedrēs. No, davai. Un lūk, šis Džeks. Sans Vilmans nav nevienā golā bijis iesaistīts. Viņš nav, viņam ir minus 5 un tā tālāk, bet viņš ir tas, kas ir iekrits manās acīs. Man patīk, kā viņš spēlē. Es saskatu viņam lielu potenciālu īstenībā. Starp citu, kas pret Kanādu stāvēja vārtos? Pret Kanādu stāvēja divu vārtu sargi. Nomainīts tika, jā? Jā. Kā bija? Man liekas... Aizmirstu. Feldbergs sāka. Jā, un pēc tam viņu ielika nomainīt trešā periodā. Ozols. Jā. Ozols, okay. Un tad aizmirstu, kā bija vārds, kas pret Zviedriju stāvēja. Roilis? Nē, pļāvis. Jā. Rolovs, ļoti atvainojos. Rolovs. Interesanti, kur vārds ar šodien izvēlēsies. Jūs jau zināsiet rezultātā, kā jums šīs sarunas jau būs tādas aizmigušas, bet par vārds ar tēmu arī pēc šādām diviem lieliem zaudējumiem. Tā kā, nu, visticamāk jau Rolovs vai Freimans, ne? Jā, nu, es liktu grūti situāciju. Es atvainojos. Freimans, kur Feldbergs. Es būtu citādāks sācis. Es būtu izrēķinājis tā, ka svarīgajā spēlē spēlē Rolovs. Es būtu izrēķinājis tā, ka viņš spēlē šo svarīgo spēli. Nu, to mēs redzēsim. Mēs jau atbildu šo jautājumu jūs zināsiet, bet, dāmas un kungi, nekas nav beidzies. 2-3. Janvārī būs izloze, un mēs ķersimies klāt PlayStation 5 izlozei. Un, lai jūs klausātos šai PlayStation 5 izlozei, es jums iedošu vienu jautājumu par hokeju. Un ķersimies klāt, tas būs otrais, jeb otra diena. Otrajā, jeb otra dienā spēles NHL nav. Labi, ķeramies klāt pie pirmdienas. Pirmdiena, 1. janvārs. 1. janvārs. Latvijā tas ir 1. janvārs. Pusnaktī, starp citu. 1. janvārī pusnaktī, kas ir, nu, principā, kad nomainās gads. Skaidrs, ka tajā brīdī Detroitā vēl ir 31. Bet tieši pusnaktī hokeja lielie fani var ķerties klāt un skatīties hokeju starp Detroitas Red Wings tiksies ar Bostonas Bruins. Bet mēs tajā naktī paņemsim, labi, pofik, paņemam tieši šo spēli, būs stāsts tieši, kā noskanēs, kā saka, 12 jauns gads iestāsies Detroitas Red Wings pret Bostonas Bruins. Jums ir jānorāda, cik vārtus gūs
Detroits Red Wings. Cik vārds? Cik vārds iemetīs Detroits Red Wings? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cik jūs uzskatat? Cik Red Wings iemetīs? Jums ir jānorāda savu atbildi komentārā, komentārā YouTube. Tas ir pirmais no jums un ļoti svarīgs noteikums. Pārbaudīgi komentētājs, mēs esam izrakstījuši visus iepriekšējā konkursa uzvarētājs. Ļoti liela daļa neabonē šo kanālu, klausās mūs, skatās mūs. Ir pat bijuši tie, kas komentē, mēs vēl uzdod jautājumus, bet neabonē. Lūdzu, noskatāmies, paskatāmies, vai jūs abonējat šo kanālu. Tā kā jābūt Sinotība sporta bāra kanālam abonātam, lai piedalītos konkursā, citādāk, diemžēl, jāsaka, nepiedalīsies. Bet 2. 3. janvārs būs jau laivs, un mēs paziņosim lielo laimīgo uzvarētāju. Man prieks, ka visi arī piedalās un atsaucās mūsu šeit. Tieši tā, Latvijā hokeja mīl, mēs novēlēsim U20 lielu. Solīt pa solītim, sākam ar šodien. Jūs jau zināsiet, kāds būs rezultāts, un tad jau Vācija, bet mēs novēlam arī Rojam lielu atgriešanos un izsist Jānu no šīs vietas. Es te esmu tikai uz brīdi, pēdējā brīža aizvietotājs ielicis kā 8. aizsargs pēdējā 3. aizsarga pārī. Mēs tev nodraftējām. Jā, nu, man tomēr savu entuziasta karjeru ir. Nu, ja vēlas atrast, var atrast, kāda bija man statistika. Pāris hokeja spēles es esmu nospēlējis. Bet tā, tu esi pats spēlējis hoķi? Jā, 3 gadus, 4. 3-4 gadus? Daudz ko par mani nezinu. Wow. 3-4 gadus. Tīk tā. Es domāju, mēs varētu ar Roju pacīt. Mums ar to vajadzēs sākt. Ka es esmu izbijis hokejists, jā? Jā, nu. Labi. Labi. Liels paldies, draugi. Liels paldies, Jāni, tev, ka tu uzņēmies Roja. Tā teikt, viņa loma. Jā. Un paldies klausītājiem. Paldies. Un tiekamies pēc nedēļas. Davai, turās. Atā. Čau.